Cik drošas ir mājas, kurās dzīvojam? Lai to noskaidrotu, tiek pētītas masveida apbūves daudzdzīvokļu ēkās, kas ir uzbūvētas pagājušā gadsimta 50. Līdz 80. Gados. Labā ziņa – lielākā daļa šo ēku ir apmierinošā stāvoklī un draudu iedzīvotājiem nav. Sliktā ziņa – secināts, ka būvniecība bijusi ne tā kvalitatīvākā, un arī pēc tam apsaimniekotāji nav bijuši uzdevuma augstumos. Tāpēc laikus nenovērstu sīkumu dēļ daudzām ēkām tomēr tuvojas avārijas stāvoklis. Turpina Danuta Juste. Kopš 2019. Gada Latvijā tiek veikti pētījumi par sēriju veida daudzdzīvokļu dzīvojamo ēku tehnisko stāvokli. Daļa namu vēl tikai gaida savu kārtu, bet daļa jau izpētīta. Pētījumi pārliecinoši pierāda, ka rūpējoties elementāri par šīm mājām, viņas kalpos un nav viņas tādas, kas tuvākajā laikā sabruks un visi paliks bez pajumtes. Vienlaikus noskaidrots, ka pat elementāras rūpes atsevišķiem apsaimniekotājiem sagādā grūtības, proti katrai ēku sērijai ir novēroti defekti, kas jānovērš tūlītēji. Ja būtu noteiktā laika periodā veikts šīs te apsekošanas atbilstoši normatīviem aktiem, tad es ticamāk nemaz šādas situācijas, ko mēs redzam atbilstoši izpētes rezultātiem, tādam nevajadzētu rasties. Secinājumi ir daudz un dažādi. Piemēram, šai ēkai Rīgā Salacas ielā 17 ir pilnībā no ēka sadalījusies rezerves ejas jumta konstrukcija, kas nekavējoties ir jādemontē. Atsevišķas lietas nemaz neprasa būtiskus līdzekļus ēkas tehniskā stāvokļa saglabāšanai un turpmākai uzturēšanai. Pieņemsim lietus notaku ūdeņu novadīšanu tālāk, teiksim, no ēku pamatiem, kas ir konstatēts kā defekts pilnīgi visās ēku sērijās. Tas pats attiecas arī uz jumta konstrukcijām. Dažādi uz jumta sakrājušies gruži nosprosto lietus notaku ūdens teknes, kas galu galā būtiski ietekmē ēkas tehnisko stāvokli. Visbiežāk šāda nolaidība ir novērojama 9-stāvu bloku ēkās. Tomēr trauksmes zvani tiek zvanīti par namiem, kuros atsevišķas konstrukcijas ir pirms avārijas stāvoklī. Viens piemērs ir šeit Salaspilī enerģētiķu ielā 6, kur nekavējoties ir jālabo ēkas jumts. Konstatētas vairākas problēmas. Bēniņos plaši mitruma bojājumi, vienai jumta plātnē ir pārlūzušas visas tās augtās ribas, citas ir neatbilstošā izmērā, jumts ir ieliecies un tajā ir plaisas. Lūdzu šie elementi, ribas. Viņi taisa risinājumu nostiprināt šo visu. Ja? Tas ir tas galvenais. Piedāvātajos pētījumos netiek tikai ar pirkstu kratīts un norādīts uz trūkumiem. Tāpat tiek piedāvāti risinājumi un arī aprēķināts, cik to realizācija izmaksātu. Līdz ar to arī dzīvokļu īpašniekiem ir iespējams pārliecināties par nepieciešamo finanšu apjomu, kas būtu jāiegulda konkrētajā dzīvojamajā mājā. Salaspils ēkas apsaimniekotāji norāda, ka dažādu problēmu novēršanai lielākais klupšanas akmens ir paši iedzīvotāji. Piemēram, tie, kas dzīvo pirmajā stāvā, viņi negribēs, lai viņiem ir jāmaksā par lifta remontu vai par jumta remontu. Tie, kas dzīvo augšā, viņi arī negribēs, lai kaut kas notiek pagrabā, tāpēc, ka viņas tas it kā pataisno neskar. Tā kā, diemžēl, tas ir ļoti bēdīgi, tāpēc, ka tas tāds aplis, kuram mēs visu laiku ejam riņķī, jāsavāc paraksti, paraksti nav savākti, mums nav tiesības to darīt. Savukārt šādas problēmas nenovēršana var novest pie scenārija, kāds notika pērnā gada nogalē Bolderājā, kad daudzdzīvokļu ēkā bēniņu stāvā iekrita jumta paneļi. Danuta Juste, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.